Vai tiešām neredzi, ka traucē? Kā man gribas būt vienai, nekad nav miera. Nē, šeit es dzīvot nepalikšu. Kur gan doties? Sāka tipināt uz akmens pusi. Jo tālāk skudriņa gāja, jo klusāks kļuva. Tā skrejbabula devās tālāk, bet skudriņa, palikusi viena, starīgi devās uz priekšu. Burijas bija mazulīt. Kas tur bija? Kas to teica? Vienas. Oi, zini, es jau ilgu laiku esmu viens pats, bet tici man, bāriņā tomēr ir drošai. Satikumā Boli teica, ka ejot medībās. Ai, tas nemaz nav labi. Skudriņa devās tālāk. Vasaras saulītes apstīdētu, viņa pamanīja Mārīti, kas sēdēja uz celma un kaut ko pie sevis klusām skaitīja.
strādāt. Es negribu strādāt. Gribu priecāties. Es viena. Nu, mīļā, slinkums tevi pazudinās. To viņa man piesējusies, domāja mazā skudriņa, un ātri vien devās tālāk, lai nebūtu jāklausās Mārītes pamācības. Bite aizlaidās, bet skudriņa noplātīja roņus un devās tālāk. Te pēkšņi skudriņa izdzirdēja kādu dziedamu un steidzās uz to pusi, no kurienes nāca šī skaņa. Mazā skudriņa bija pa galām piekususi un nolēma nedaudz atlaisties mīkstajās sūnās. Skudriņai nepatika zirnekļa teiktais. Viņa ātri vien atvadījās un devās tālāk. Tā domādama, skudriņa nemaz nemanīja, ka iebridusi pavisam lielā ūdenspeļķē. Ai! Palīgā! Cik labi, ja te būtu mana saime, kaut viena skudra! Palīgā! Esmu šeit! Nē, saka, mani
aizmirsušas. Ja vēlies pakaļot, pasaki to citiem. Paldies, paldies jums, mīļās māsas! Es nekad vairs viena nedošos plašajā pasaulē. Tā skudriņa kopā ar pārējām skudrām devās atpakaļ mājās. Pa ceļam tai uzsmaidīja zirneklītis, aiz celma paslēpies liemezītis, vienmēr skrejošā vabolīte, mazā Mārīte, čaklā bitīte un krāšņais taurenītis. Lai visi mājas, un bailes atceļ, tu to negāj.